Re! Viss ēters ir te! Šogad no Latvijas ūdeņiem izcelti 67 bojāgājušiem. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā norāda, ka šī gada statistika nav labāka par iepriekšējiem gadiem. Arī vakar no Daugavas Krāslavā tika izcelts cilvēks bez dzīvības pazīmēm. Salīdzinām ar iepriekšējiem gadiem, varētu teikt, ka šis ir ļoti līdzīgs un tendence ir apmēram tieši tādas pašas, kā bija iepriekšējos gados. Šogad mums tātad līdz šim brīdim ir izcelti 67 bojāgājušie. Šajā peldsezonā jau 38. Visbiežāk aizmirst noteikti tas, ka nedrīkst peldēties alkohola reibumā, jo bieži tas ir iet roku rokā, un tāda tas ir pirmais nosacījums, pie kā rodas arī šie negadījumi un bojā gājušo statistika. Tad jā, attiecīgi alkohola reibums, pārdrošība, savu spēku pārvērtēšana, šie ir viena no biežākajiem cēloņiem. Cilvēki, kas slīkst, viņi mēģina piecerties pie jebkura, un jebkā, un līdz ar to jūs kā glābējs varat arī nonākt šī glābjumā situācijā. Noteikti pirms ejam rīkojamies, esam izvērtējuši, ka mēs varam izglābt. Reizēm dar arī vienkārši pamest kaut ko no krasta, kaut kādu bumbu, pūslī, koku, tukšu pudeli vai pustukšu pudeli, lai ir šim slīkstošiem pie kā pieķerties. Glābšanas dienas tā atgādina, ka pirms steigties ūdenī glābt, ir jāizvērtē savas spējas un jāpārliecinās, ka ir izsaukti glābēji.